piedaloties tajos turnīros, kuros TTT piedalās, gandrīz kā briedim ir. Tur ir tās jostas, zin kā viņiem VBC, a šeit es skatos ir VBBL josta, ja. EEVBL josta. Šonedēļ FIBA Eiropas kausa sākās. Komanda laba sanākus Zībartam. Jā, ļoti laba. Jā. Ar ko tas izceļas? Ar ko tas ir īpašs, kad tu saki laba? Kādas pazīmes? Līdzvērtīgs maiņas jebkurā pozīcijā. Jā. Un ārzemnieces? Labas ārzemnieces arī. Kā tu zini, ka labas? Tā vēl nekas neizsācies. Jā, ir uzvaras kaut kādas, bet? Vēl nav izsācies, bet man liekas, ka labs rādītājs, pieņemsim, saspēles vadītāji, kas ir arī, ka viņi strādā aizsardzībā. Jo tas nevienmēr ir izteikti ārzemniekiem. Viņi parasti ir uz punktu gūšanu, bet tev šī... Tev konkurenti, jā? Jā, man nē, uz aizsardzību, lai konkurenti ir vairāk vēl. Es par to nesatraucos, bet manuprāt, tas ir viens no labiem rādītājiem. Jau kā jūs pieņemat tās ārzemnieces? Ir kaut kādi iesvētības procesi? Nu, tu jau esi veterāni šobrīd, varam teikt tā, nu, ar kādu kārtīgu pieredzi, ja, kad apmēram ir tāds priekšstats, nu, kā mēs varētu viņus skolot? Gandrīz veterāni, jā, bet nē, mēs mierīgs, mēs neskolojam un pieņemam kā savējās komandām.